Re, viss ēters ir te! Rīgā Melncila ielā dzīvojošā Gita, sekojot valdības vadlīnijām, kopā ar ģimeni dzīvo pašizolācijā, un visi ģimenes locekļi strādā un mācās attālināti. Taču liels bija viņu pārsteigums, kad kādu rītu konstatēja, ka palikuši bez ūdens apgādes. Līdz ar to piespiedu kārtā atsakoties bez politiķu un mediķu ieteiktās iespējami biežās roku mazgāšanas, kā arī bez ūdens tualetē. Bija plānotie darbi vienam dzīvokļu kompleksam, bet atslēdz ūdeni pilnīgi nesaistītām mājām, par ko netika nekas brīdināts. Un tad, kad lūdzām, lai iedzīvotājiem tādā gadījumā nodrošinātu cisternu ar ūdeni, tad tika teikts, ka lai mēs par to aizmirstam. Kas likās tā ļoti jocīgi šajā te laikā, kad valstiski tika pieņemts lēmums būt atbildīgam katram, ko mēs arī katrs daram, visa ģimene esam mājās, strādājam attālināti, mācamies attālināti, bet kāds ir tāds, kas uzskata, ka viņš var tā kā nepanākt pretī un neievērot šos te noteikumus, un arī kāds ir tāds cilvēks, kas savu darbu turpina, neskatoties uz to situāciju, kas ir valstī, un arī savus plānotos darbus nepārtraukt, un šī iemesla dēļ bija jātieši iedzīvotājiem. Ūdensvada remontdarbi šajā gadījumā tika veikti Melncila ielas 28. Namā, taču cietēju lomā nonāca arī līdzās esošā 24. Nama iedzīvotāji, jo ūdens padeve tika atslēgta arī viņiem. Es zvanīju uz valsts policijas, jautāju, kā rīkoties, zvanīju uz PVD, visas instances atsaucās uz ministra kabineta noteikumiem, uz ko es visām instancēm centos norēdi, ka nav problēma, ja tā būtu standarta situācija. Tad mēs varētu paciesties, bet šī situācijā, kad ir ārkārtas situācija valstī, vai tiešām ir jāveic plānot remontdarbi. Nevienam nebija tur nekādas atbildes. Bija jautājums, vai tad tiešām mēs uzskatām, ka tagad visiem ir jāapstājās un nevajag strādāt, uz ko es teicu, es nesaku, ka jāapstājās, bet mājās ir bērni. Paņemā ministru prezidents saka, ka ir jāmazgā rokas, un veselības ministrs saka, ka jāmazgā rokas, tad kā lai mēs to izdaram? Šajā pilnīgi neloģiskajā situācijā ar nērto jautājumu, vai tiešām plānotos ūdensvada remonta darbus nebija iespējas atlikt līdz ārkārtas situācijas beigām, devāmies uz uzņēmumu Rīgas namu pārvaldnieks. Tur atzīst, ka šobrīd tiešām daudz samilzušu jautājumu, kā nodrošināt pakalpojumus iedzīvotājiem, nenonākot pretrunās ar valdības noteiktajām vadlīnijām. Šajā gadījumā šie darbi bija nepieciešami, tie darbi bija plānoti jau vairākus gadus. Šobrīd papildus atlikšana nozīmē to, ka šie darbi būtu atlikti uz nezināmu laika periodu. Un beidzoties šim ārkārtas stāvoklim, protams, būs arī tāds kā darba sastrēgums. Jāsaka, ka šoreiz mēs esam, veicot informēšanu elektroniskajā vidē, mums faktiski neizdevās nodrošināt to vienlaicīgi ar informācijas izvietošanu klātienē, māja kāpņu telpās. Tātad Rīgas namu pārvaldnieks godīgi atzīst savu vainu stresas situācijas radīšanā, jo iedzīvotāju savlaicīga apzināšana nebija veikta. Tomēr pozitīvākais šajā situācijā ir fakts, ka ūdensvada remontdarbi Melncila ielā tika pabeigti agrāk nekā norādītajā termiņā. Tās pašas dienas pēcpusdienā, kad tie sākās. Argots Pakalns, Jānis Verdens, 4. studija.